Uzmanību, uzmanību, runā karš. Ar šādu nosaukumu dziesminieks Kaspars Dimiters pagājušo vasaru izdeva savu nu jau kārtējo albumu krievu valodā. Re:Baltica vēsta, ka Dimiters lūdzis un saņēmis 650 eiro no biedrības, ka savulaik saņēma naudu no Krievijas fonda. Sākumā Līga Dimitere sava vīra vārdā noliec, ka saņēmuši naudu, bet pēcāk atzīst, ka biedrības vadītāju pazīst. Vai nu viņš ir izmantots pašam neapzinoties un radot dziesmas krievu valodā, kas YouTube brīvi pieejams, runājot par kara notikumiem Donbass un tā tālāk, vai arī viņš slēpjas aiz mākslinieka aizbildinājumu, ka es jau neko, es par politiku neinteresējos. Bez Dimitera Kremļa naudu turpina izmantot prokrieviskie aktīvisti aizstāvībai tiesās. Vēl arī tapuši raksti ar centieniem aizstāvēt Tatjanu Ždanoku, pēc tam, kad mēdī publicēja Eiroparlamentārietes sarakstas ar Krievijas Federālā drošības dienesta darbiniekiem. Tie fakti, ko mēs publicējām, iespējams, viņi juridiski ir grūti pierādām krimināllietas materiālos, varbūt no juridiskā vērtējuma, bet tīri no cilvēciska veselā saprāta. Tas, ko mēs redzam, neizskatās pēc vienkārši draudzīgas sarakstīšanās ar seniem paziņām no Krievijas drošības dienesta. Žurnālisti min, ka drīzumā būtu jābeidzas deputātes imunitātei, pieļaujot, ka tas ļautu rīkoties valsts drošības dienestam. Dinija Jemļanova, Latvijas televīzija.